Pērnā gada oktobrī tika atklātas biedrības mēs saviem bērniem telpas bērnu dārza Saulīte EK Madonā. Vienā no telpām tika izveidota arī smilšu spēļu terapijas istaba. Madonas novada multifunkcionālā jaunatnes iniciatīvu centra KUPS jaunieši izlēma sagādāt tai jaunas rosinošās figūriņas. Šie bērni ir novērtējuši, ka mums tiešām ir vajadzība tāda, un es ļoti priecājos, ka viņi tik daudz varēs savākt, jo es pat apbrīnoju, cik tur ir daudz bijis jāpēt, kā es teicu, to kinderolu, lai varētu tik daudz tādā apjomā salasīt šīs mantiņas. Figūriņas tika sagādātas gan no pašu jauniešu bērnības krājumiem, gan draugiem un draugu draugiem. Tāpat tika iegādātas arī pavisam jaunas rotaļlietas. Lai arī precīzi saziedoto rotaļlietu skaits nav zināms, tas ir mērāms vairākos simtos. Akcija ar to neveicis, bet ka tagad turpmāk mums arī atkal ir iespēja tā kā turpināt, jo teiksim, viņiem labprāt noderētu kādi galdiņi, kādi tilti, kādi zaļamaugi, kas ir arī tieši smilšu terapijai, ja nevis telpu iekārtošanai, bet tieši terapijai. Un tā kā mēs domājam, ka tā bija tāda brīnišķīga akcija, mēs viņu patiešām turpināsim. Smilšu terapijas nodarbības bērnam palīdz atklāt savu pasauli, savas jūtas un ego. Tāpat tas palīdz arī relaksēties. Kā atklāja smilšu terapijas speciālista Inese Kolnaja, neviens bērns no smilšu terapijas nav aizgājis apbēdināts. Sausās un mitrās smiltis šīs divas kastes palīdz bērniem atklāt sevi un radīt jaunus brīnumainus vēsmas. Viņš izzina savu zemapziņas pasauli, viņš strādā kopā ar saviem apziņas impulsiem, meklē savu ego, savu patību, savu būtību. Biedrība mēs saviem bērniem apvieno Madonas puses ģimenes, kurās ir bērni un jaunieši ar īpašām vajadzībām. Ar Sabiedrības integrācijas fonda un Madonas noda pašvaldības atbalstu kļuvusi pieejama smilšu terapija, Montessori programma, mūzikas terapija, fizioterapija, kā arī psihoterapeita nodarbības mammām.